viss, kas bija, es 2 gadus nelīdu ārā vispār no šiem iekšējiem ceļojumiem, es nelīdu ārā, kamēr man nenoklikšķēja, kur es atrodos. Un klikšķēja jau katru reizi klikšķēja, zini, tā kā budismā ir tas apels, kur samsara, un kad tu nonāc, tev tas riņķis ir, jā, un tu jau, tad, kad tu pa viņu ej, un tad, kad tu apzināti pa viņu ej, tad jau tu sāc redzēt, kur tu esi, kur tu nokļūsi, ja tu darīsi to, un pēc tam darīsi to, tu nokļūsi tur, un pēc tam darīsi to, nokļūsi tur, un pēc tam būs šitas te, un tad būs tas, un pēc tam būs, wow, ja? Un pēc tam atkal būs tas, un tā tavs riņķīts iet, ja? Un tad ir viens tāds brīdis, Dievs dod, lai katru mums tāds notiek, kad tu saproti, kad ir arī ārpus šīs samsars, ir arī kaut kas ārpus. Un tad, kad tu esi nokļūst līdz šim jautājumam, kas es esmu patiešām, tad tu tiešām vari sākt meklēt. Labdien, mans vārds ir Sintija Dance, bet bieži mani dēvē par Šantī. Šis ir podcasts Astrālās sarunas, kurā tu dzirdēsi dažādu garīgo prakšu vadītājus, cilvēkus, kuri jau daudzus gadus dzīvo un strādā ar savas apziņas attīstīšanu un vibrācijas celšanu, un tos, kuri ļoti aktīvi meklē savu garīgo ceļu un dara to gan šeit Latvijā, gan braukājot pa pasauli – Indija, Balī, Dienvidamerika un citur. Mans mērķis ir izzināt un izpētīt, kas tad īsti notiek ezotēriskajā pasaulē un par ko runā un domā cilvēki, kas sauc sevi par dziedniekiem, mistiķiem, meditāciju un dažādu citu prakšu vadītājiem. Ja tev šīs tēmas ir saistošas, piesako šim kanālam, lai nepalaistu garām nākamos raidījumus. Šodien pie manis ciemos ir Astī. Čau, Astī. Čau, Sinč. Astī, tā kā es pazīstu, es izstāstīšu. Astī ir Ošo meditāciju vadītājs, pasākumu organizators, vairāku, tur mēs vēl parunāsim. Un Astī vispār ir viens no tiem interesantajiem latviešiem, kas nedzīvo Latvijā, bet ziemas mēdz pavadīt Indijā. Jā, pārsvarā Indijā, vai ne? Jā, pārsvarā Indijā. Zini kā par tavu vārdu. Nesen tev bija tāds mazais pasākums būtības rezidencē, kas ir vēl viena no tava radošā izpausme vieta, kur notiek dažādi pasākumi, meditācijas un tādas vairāk garīgas prakses. Bija tāds mazais pasākums būtības. Un tu tur stāstīji par savu vārdu. Es to nebiju dzirdējis un bija ļoti interesanti. Tu vari pastāstīt, lūdzu? Jo tev jau vecāki neiedeva vārdu Astī. Jā, vecāki man iedeva vārdu Agris, un tas bija tad, kad es pirmo reizi aizbraucu uz Indiju, un 2004. gadā, un nokļuvu tajā Ošo centrā Pūnā, un tur bija tāda prakse, meditīvā terapija, saucās mistiskā roze. Un tā ir 3 nedēļu praksa, 3 stundas dienā mēs tikāmies, un pirmo nedēļu tikai smieties drīkst, 3 stundas dienā, otro nedēļu tikai asarās pavadīt, tādā asaru enerģijā, un 3. nedēļa klusumā. Un pēc tās meditīvās terapijas man dzīve arī samainījās, viņa sagriezās pa 180 grādiem. Un tad tur apkārt staigāja dažādi cilvēki tajā komunā, un visiem viņiem bija tādi jocīgi vārdi. Un vēl viens moments bija, un neviens nezināja, kad viņi brauc mājās. Zin kā, tas tā atbrauc kaut kur, un, no kurienes tu esi, kādi jautājumi, no kurienes tu esi, kā tevi sauc, no kurienes tu esi, ok, un tad tur parasti, uz cik ilgu laiku tu esi Indijā. Un tieši tajā vietā kaut kā vairāk par 50% cilvēku nezināja, kad viņi atgriežās atpakaļ. Katram bija tas jocīgais vārds, un vairāk par pusi nezināja, kad viņi atgriežās uz dzimteni. Nebija atpakaļ biļetes. Man tas likās ļoti jocīgi, visi šīs savienojumi, visas tās kombinācijas, vārds un nezinu kas un kā vēl.
Jā, un Bet tad, kā tu tiki pie tā jocīgā vārda? Un tad, jā, un tad tas viss vienkārši tā vibrēja, un man likās, ka nē, tas nav vajadzīgs, tas vārds nav vajadzīgs, priekš kam tas viss ir. Un tad bija tā, ka tur ir tāda grāmatnīca, kurai katru dienu bija jāiet garām, un tajā grāmatnīcā bija galds, un uz tā galda stāvēja taro kārtas. Un tad tur varēja pieiet un izvilkt to taro kārti un paskatīties to paskaidrojumu tajā taro kārtē. Un man pa brīdim gribējās to izdarīt. Un es pēc tās terapijas, tās meditīvās terapijas pāris reizes iegāju. Un tici vai nē, un 3 reizes pēc kārtas, tā taro kaloda, viņa ir diezgan liela, un es nezinu, cik tās kārtas ir, vairāk par 50. Un izvilku katru reizi vienu un to pašu kārti. Un saucās tā kārts, tāds lotusa ziediņš, un tajā lotusa ziediņā sēž tāda, man liekas, kad kundzes, skaista sieviete, un kosmos tur apkārt. Un tā kārta saucās existence, tā kā visums, būtība, visums, un tas tā esence tulkojumā. Man tas paskaidrojums tajā kārtī, es tagad neatcerēšos, par ko tas bija, tieši konkrēti, bet tas manī tā ievibrēja, kad, tas man lika domāt, es gribētu būt tāds. Un es tieši biju tādā savu ceļu sākumā un meklējumā, kur tad, kas es esmu, es neesmu tas, es neesmu tas, bet kas es esmu. Un tad man likās, šitas es gribētu būt. Un tās kārtas paskaidrojums manī tā ievibrēja, un es viņu izvilku 3 reizes. Ja es kādreiz mainītu savu vārdu, tad tas būtu tieši šis te mīnings, šī nozīme. Un tā nozīme bija, tā kā tas visu iekļaujošs. Un es palūdzu cilvēkiem, vietējiem, lai iztulkot to man tur dažādās valodās, hindi un urdu un sanskritā. Un viens no tiem tulkojumiem manī ievibrēja. Jā. Man gan likās ļoti jocīgi, kad beigās ir burts A, jo manā izpratnē tas ir tikai sieviešu dzimtes pārstāvjiem. Tas vārds bija astitva. Bet tad, kad es teicu, es gribu, lai šis vārds vibrē, lai es dzirdu, ka mani sauc, un tas ir kā atgādinājums katru reizi man, kad es izdzirdu to vārdu, tas man būtu tā kā atgādinājums, tur, tas ir mans ceļš, tur es gribu būt tur mani sauc. Un tad, un ne ļoti daudzi varēja atcerēties to pilno vārdu, Astitva. Viņš ķerās, tie 2 T, vai ne? Nokļuva, saīsinājumā un kļuva par Asti. Tas ir tas stāstīņš par vārdu. Bet tad, tad tu tā kā pats nolēmi, ka tevi tā sauks? Zini, jā. Jā? Okay. Jā, pats nolēmu. Bet, es tā kā iesniedzu... It kā nolēmi, bet tāpat laikā tu tā kā izvilki. Es iesniedzu arī tā kā lūgumu tajā komunas, viņiem tur ir vesela tāda organizācija, apakš tāda organizācija, kuri lēma kādu vārdu, kuram dot. Tas nav tā kā, jo pie manas ciemos bija arī Līva Pildava, un tad viņa stāstīja, kā viņai deva vārdu. Viņa teica, man jau nezinu, cik tie vārdi, katrs tur guru, kurš sēž tev Indijā ik uz stūri, tev var kādu iedot, ja tu tik paprasa. Jā, redz, manā tajā situācijā mans skolotājs nebija vairs ķermenī. Jā. Un tā kā Ošo vairs nebija ķermenī, tad man tā zīme bija tas, kad es to kārti izvilku 3 reizes pēc kārtas, un manī tas ļoti, vispār tur tādi diezgan maģiski notikumi notika ar manīm. Tas kā meistara klātbūtne parādījās dažādos veidos un apstiprinot to, kad es esmu uz pareizā ceļa, Un cik gados tev tas notika, ka tu, piemēram, pie tā vārda tiki vai? Tas bija 2005. Tas sanāk 35 gados. Un kā tu dzīvoji līdz tiem 35? Normāli dzīvoju. Tusējos un dzīvojos un darbojos un naudiņu pelnīju un biznesos visādos bija. Un tad, kad naudiņu, tā principā nāca diezgan viegli un diezgan ātri. Varēja viņu arī
iztērēt, un atkal viņi nāca, un atkal iztērēt. Nu tā, es pārāk par to nedomāju, tas nāca diezgan viegli. Un kad tu izdomāji, ka jāmeklē kaut kas vairāk? Nu, tad, kad es apskatījos vienreiz spogulī, tad, kad tieši bija tas viens tāds brīdis, kad tā naudiņa bija diezgan daudz, kad man tā bija tāda sajūta, kad es sāku mainīties uz kaut kādu pusi tādu, un kad man klauvē tāda tā kā zemapziņa, viņa klauvē tā lenītēm klusiņām. Nu, bija, protams, tur visādi alkoholi, un es arī biju precējies tur, un Maskavā es dzīvoju tajā laikā. Wow. Jā, un vienu dienu es paskatījos spogulī un skatos, un kas tas ir, un es atceros to brīdi. Un es skatos, nav, kur es esmu, nav manis tā, kādu es gribētu, tas ir kāds mans tāds iekšējais redzējums par to, kāds es esmu. Viņa nav, tā džeka nav. Un tā mana būtība ir kaut kur noslēpusies, kaut kur dziļi. Noslēpusies, nē, viņas it kā vispār nav, es viņu neredzēju. Un tad tā lēnītēm sāku interesēties. Pirms tam jau daudz interesējos. Kas ta nēdu praktizēju, kas ta nēdu. Kas ir kas ta nēdu, tas tās? Nu, kas ta nēdējas, tas ir šamanis. Šamanis, jā. Šamanis, viņš bija sarakstījis tādu 9 grāmatu ciklu par savu dzīvi. Un katra no tām grāmatām bija kā tāda ābecīte. Ābecīte, ko darīt, kā darīt un kā. Tas mani uzrunāja. Viņi gan psihotropām vielām dažādām un kaktusiem un tādām, bet es tās nelietoju. Es tā kā to redzēju, kā zālīt varēja uzpīpēt, jā, pareizē, bet tas tā. Bet es to redzēju kā savu ceļu, kā meklējumu. Un tad, jā, tur bija tādi ceļojumi sapņos un kā ieraudzīt sevi sapnī. Pastāst vienu, piemēram, no tām epizodēm, kuru tu pats piedzīvoji un ko tu tur redzēji un juti? Tas, ko es atceros joprojām, viņam ir daudz lietas, par ko viņš saka, kuras manī palikušas ir. Viena ir tāda, ka tu nostājies klints malā, tad lec, tad nedomā, vai tev ir bailes, tev ir tur pārdomas, kā būs, ja būs, tur, ja tu jau esi nonācis, tev dzīve ir novedusi un tev ir jāpieņem lēmums, jā vai nē, tad izvēlies jā. Un to pašu man apstiprināja arī citi daži skolotāji, jā, teiksim, arī Ošo, jā, viņš arī visu laiku vienmēr manī tas vibrē, kad ja ir krustcels, un ir 2 ceļi vai 3, vai kāds no viņiem ir vismaz viens, kurā tu spērsi soli, un tu nezini, kur tu nokļūsi, un tev ir bail par to, tad noteikti ir jāspēr tas solis. Noteikti. Un nevis palikt zināmajā, savā ērtajā zināmajā. Savā ērtajā, jau pierastajā, jau izkoptajā, jau savā tādā ērtajā sāpē. Nekas, kad ir sūdīgi, ja? Es to noslēpšu mazliet dziļāk savā sirsniņā, ja? Un nelīdīšu ārā. Nē, es līdīšu ārā. Es vienmēr atcerēšos to, kad es spēršu soli nezināmajā, es slēgšu no klints lejā un nebaidīšos par to, es uzlikšu visu, kas man ir, un es lēkšu. Tā ir viena tāda lieta, ko es atceros vienmēr par viņu. Un tad, un tās vēl ir tās lietas, ka kļūt par to, teiksim, kā viņš ar dabu, kā viņš par dabu stāstīja, kā upē, kā ūdenī iet, tieši par upi bija runa.
Kad tu ieej upē un tu kļūsti par upi, tu savienojies ar viņu tā kā Mauglī, jā, pirms tam var teikt, es un tu esam vienas asins, tu un es. Un tā nevis vienkārši pateikt to, bet izdzīvot to. Savienoties ar to, kļūt par to. Kad tu vari un kad tiešām tas tā var notikt un tas tāds magics. Labi, mēs tagad runājam teorētiski par to, bet tu to sajūti arī? Es runāju par to, es runāju par saviem pārdzīvojumiem. Okay. Es nerunāju teorētiski, tie pārdzīvojumi. Un tu tā mirklī to arī sajūti tajos, cik tev tur bija 30 laikam? Jā, tas bija agrāk, tas bija pirms tam. Ok, tu biji nonācis līdz, pasaka vēlreiz to vārdu, es negribu nepareizi, Kastaneda. Kastaneda, ok. Tu biji atradis kaut kādas šīs te prakses, un pēc tam uzreiz tā uz Indiju, vai vēl kaut kas taču tur bija? Tad baigi jārakājās pagātnē. Es tā baigi negribu rakāties tur, kas tur bija un kas tur ne, bet ja es tā ņemu, ka es atceros, tad es atceros, bija daudz, kas viss kaut kas bija. Bet ja es atceros, tad bija tas, un tad hops, un es dzīvoju Amerikā tajā laikā. No Maskavas uz Ameriku? Jā. Okay. Un man bija jāizbrauc, tur bija tā ilgtermiņa vīza, un bija jāizbrauc katrs 6 mēnešus ārā. Un tajā reizē es domāju, kur aizbraukt? Un domāju, jāieraksta Google, es gribēju teikt Google, tas bija Yahoo, tajā laikā bija Yahoo, search engines bija Yahoo. Un es ierakstīju meditāciju, Osho, un hops man izleca ārā Osho sites. Un tas bija tad, kad es nolēmu, aizbraukt uz Indiju. Uz Punu? Uz Punu, jā. Un tas bija, tā arī bija. Un tā sanāca, kad es aizbraucu, es tās 3 nedēļas pavadīju, es izgāju to, ko es tev stāstīju, to mistisko rozi, es atbraucu atpakaļ, un mani neielaida Amerikā vairs atpakaļ iekšā. Man noņēma pirksts nospiedums. Un pateica, viss draugs, you are deported, un par to man tā kā es nokļuvu pēc 36 stundām nokļuvu atpakaļ Punā. Un tā es tur paliku. Es paliku 7 gadus Indijā. Tad tā. Bet pagaidi, es tagad atvilkšu atpakaļ uz to, ka tu tagad nokļūst Punā. Un kas ir tas, ko tu redzi? Jo es neesmu bijusi Punā. Jā. Es neesmu arī daudz runājusi ar tās detalizēti, kas tad tur īsti ir. Tu tā kā atbrauc, kāda ir tās sistēma, kas tur vispār. Jo tas ir ašrams, jeb tā kā templis plus... viņi tur cenšas, tur daudz momenti, par kuriem tur strīdās, ja. Bet priekš manis tas bija tā kā pašizziņas tāda vieta, tāda komūna, kura bija veidota tā kā tieši priekš manis. Un tu ierodies, viņi tagad to sauc par meditation resort. Ja. Tā tas tiek saukts. Tas nav ašrams. Visa Pūna tagad tā tiek saukt? Nē, Pūna ir liela pilsēta. Jā, bet tas... Kas viņa ir? 3. lielākā pilsēta Indijā. Bet labi, es ar Pūnu domāju tieši to Osho, to centru. Jā. Bet viņi tagad ir pārsaukuši par meditation resort? Jā. Okay. Viņš saucās tagad meditation resort. Uzreiz nokrīt bišķiņ tā vērtības latiņa tajā brīdī. Jā. Nezinu, kas kam nokrīt. Ja? Man, teiksim, nenokrīt. Tāpēc... Ja es tur neesmu bijis, es tikai pēc nosaukuma. Ja tu domā, jo tas jau ir, katram ir savs tas sauciens. Jā. Ja? Man nebija tur nekas vispārībā jāsauc. Es vienkārši paņēmu, nopirku biļeti un aizbraucu. Es neko nezināju. Es, kad aizgāju, es tiku uz pirmo Osho grupiņu, es nezināju, kas tas Osho tāds. Man pateica, man interesēja meditācija, man atnāca kundze viena, viņa man masāžu taisīja, dalījās. Un viņa man saka, te būs meditācija grupiņa 3 dienu. Es atceros, tev interesēja meditācijas, varbūt tu gribi aiziet. Un tā es tiku, biju viens no Osho tur sekotājiem, skolotājs. Viņš bija Latvijā, kāds viņu bija pasaucis. Un es tiku uz pirmo grupiņu.
tas bija, man liekas, ka 97. gads. Neko nezināju. Pēc tam pat arī neko nezināju, pēc tās grupiņas neko nezināju. Un tikai pēc tam 2004. es uzrakstīju Ašo, tāpēc, ka manī ļoti spēcīgi bija ievibrējis tas. Un tā es tiku uz to, es nebiju nekad lasījis. Nu, bet labi, tu tur aizbrauci, nu kas tas ir, ko tu tur piedzīvo? Tas ir tā kā universitāte. Aha. Tāda pašizziņas koledža, tāda kopā universitāte un slimnīca un rezort un kur tu, tā kā tā mēs atbraucām. Kā tā universitāte izpaužās? Taču sēž mācās kāds? Tu sevi iepazīsti. Tādā ziņā tas izpaužās. Tad visu dienu notiek meditācijas. Vairākas paralēli vai viņas viss notiek vienā zālē un tad kā viss tur tur ir vairākas zāles, tā ir ļoti liela teritorija. Nezinu, cik tur tie hektāri, 3, 4, 5. Tāda liela teritorija pilsētas centrā, parkā, skaista vieta, klusa. Un tad 6 ir pirmā meditācija, 7:32, pēc tam 8:39, 10:00, 11:00, 12:00, 1:00, 2:00, 3:00, 4:00, 5:00 un tad 6:00 tā kopējā meditācija, kad viss sanāk kopā baltā. Tā ir tāda struktūra, kas notiek visu dienu. Un tad paralēli tai struktūrai notiek terapija grupiņas dažādas. Un tās ir arī katru dienu. Tās paralēli arī notiek. Paralēli kaut kādas 3, 4, 5, 10 paralēli. Ko tur dara? Tās ir tāds spēcīgāks terapija grupiņas. Gan meditatīvās terapijas, kad tā tehnika ir arī pati terapija. Teiksim, mēs pamēģinājām tajā uz šo pasākumā bija tā pati mistiskā roze, kad asaras ir tava terapija, smiekli ir tava terapija un klusums ir tava terapija, vai arī tāda valoda, kuru nesaprot prāts, džiberišs ir tava terapija. Iet tajā bērna enerģijā, tieši tā ir tava terapija. Ja? Tās ir tāds meditatīvās terapija cikli. Saruna ar savu ķermeni. Tā ir tāda terapija. Un tad, protams, ar bērnības traumām, ar elpošanas prakses un tantra un vipasana un gurdžīva kustības. Ļoti daudz plašākais spektrs. Un tu pats tā kā vari izvēlēties, vai tu tur kaut kā tevi Jā, tu pats vari izvēlēties. Es, piemēram, šodien gribu aiziet uz to, arī tas gribu šito, tās, kas ir terapijas, tās ir 3 dienas, 7 dienas, 14 dienas, 21 dienas. Tās ir par atsevišķu samaksu, un tā kā retrīta tāds veids. Ir tādas, kuras ir pilnīgā klusumā, bez sarunām, un ir tādas, kuras ir pat spoguļi, visi ir aizskalāti, un dzīvo visi vienā telpā, un mostamies 4:30 un ejam gulēt 11:00, un struktūra, un katras struktūras mājiņa ir. Tu tādā piedalījies? Viss, kas bija, es 2 gadus nelīdu ārā vispār no tiem, kā viņas nosaukt, pasākumu, es nezinu, vai Norisēm. No šiem iekšējiem ceļojumiem es nelīdu ārā, kamēr man nenoklikšķēja, kur es atrodos. Un klikšķēja jau katru reizi klikšķēja, zini, tā kā budismā ir tas apels, kur samsara, un kad tu nonāc, tev tas riņķis ir, jā, un tu jau, tad, kad tu pa viņu ej, un tad, kad tu apzināti pa viņu ej, tad jau tu sāc redzēt, kur tu esi, kur tu nokļūsi, ja tu darīsi to, un pēc tam darīsi to, tu nokļūsi tur, un pēc tam darīsi to, nokļūsi tur, un pēc tam būs šitas te, un tad būs tas, un pēc tam būs, wow, ja? Un pēc tam atkal būs tas, un tā tavs riņķīts iet, ja? Un tad ir viens tāds brīdis, Dievs dod, lai ar katru mums tāds notiek, kad tu saproti, kad ir arī ārpus šīs samsars, ir arī kaut kas ārpus. Un tad, kad tu esi nokļūst līdz šim jautājumam, kas es esmu patiešām, tad tu tiešām vari sākt meklēt. Protams, kad var arī
to atrast, sāk meklēt arī bez tām visām terapijām. Bet mans tās experience, kā viņš tur tas latviski ir, man ir tāda, mans ceļš ir bijis tāds, kad man bija jāaiziet cauri, man bija ļoti daudz ar ko strādāt, un atteikties vēl tas, un tas paceļās, un tāda kaut kāda, un mamma, un tētis, un vecāki, un sociums, un reliģija, un kristietība, un tas, un vēl, ak, Dievs, tik daudz ar ko bija strādāt, un ar to es strādāju, un katru dienu strādāju. Nu, labi, tu tagad nosauc pie lielam tās tēmas, ko mēs parasti dzirdam, ka ar to iet pie psihoterapeitiem cilvēki runā. Tu teiktu, ka tas ir kaut kas līdzīgs? Nu, bet, protams, jā. Tad kāda man atšķirība, piemēram, tie arī ir tie psihoterapeiti, bet viņi ir apvienojuši psihoterapiju, psiholoģiju ar meditāciju. Mhm. Un tu teiktu, ka tas ir stiprāk vai vājāk, vai atkal kā kuram? Es neko neteiktu. Mhm. Labi, nevērtējam. Ok, esam Punā vēl joprojām. Pareizi ir Pūnā vai Punā? Nezinu. Pūna. Ar garā. Labi. Nu, ok. Bet ir kaut kāda, tur minēja to rozes, mistiskā roze. Nu, bija tāda, jā. Un tu teici, 1. nedēļu smejamies, 2. raudam, 3. Klusumā. Tas nav, viņš klusumā tā 3. nedēļa saucās Watcher on the Hill. Novērotājs kalna galā. Ok, jūs par vērotāju. Bet, nu labi, tu teici 3 stundas dienā smejamies. Ko tas nozīmē? Kā tas tā kā es nevaru smieties 3 stundas, kā tas ir? Nu, tu nevari. Var? Vari, protams. Yeah. Tu atrodi, tu meklē to bez nosacījuma smieklu. Mm-hmm. To bez nosacījuma, to, kas ir tas dziļais, kad ir es redzēju to mazais bērniņš, ja, kad viņi smējās, viņam vēderiņš tā kā tik skaisti kustās, ja, viņam viss ķermenis smējās, un budismā ir tas Buddha, ja, laughing Buddha, viņam ir tāds liels vēders, ja, un viņam ir smaids līdz ausīm un liels vēders, ja, un tie smiekli, viņi nāk no vēdera, no pašiem dziļumiem. Un mēs meklējam to, un lai tiktu līdz tam, tu izēj cauri slāņiem un nosacījumiem, ja, conditionings, kas tev ir salikušies, tās tavas, tie tevi bloki, ja? Katrs no šiem nosacījumiem ir kā bloks, un tu viņam ej cauri, tas magics tajā visā ir tas, kad tu par to nerunā, tu to neizsaki vārdos, tas notiek enerģijas līmenī. Un tu teiksim par smiekliem, man tā nav tur baigi, tas ļoti spēcīgi. Bet es varu padalīties par asarām. Ja, man arī liekas saprotamāks tās asaras, varbūt kā sievietei emocionālākai. Man liekas, tā caur asarām es tad tur visu kaut ko māku, bet caur smiekliem es nesaprotu. Jā, tur nekas tev nav jāmāk. Jā. Tā ir, tu ej vienkārši praksē iekšā. Un tur jums kaut ko saka, droši vien kaut protams, kas tur notiek, vai ne? Katru reizi mēs satiekamies, un tas ir bezvārdu process. Nav sarunu, bet pirms tam pasniedzējs, teiksim, viņš arī saucās pasniedzējs, viņš nav skolotājs, teiksim, facilitator, ja, šajā meditatīvajā terapijā. Un, protams, jā, ja mēs ņemam to klasiski, ja, tad vīriešiem vienkāršāk ir smieties un sievietēm vienkāršāk ir raudāt. Ja, tā kultūrā un skolā mājās, kaut kā tā tas ir iesēdies iekšā. Ne obligāti, ja, bet tā, ja mēs tā pa lielam ņemam, tā varētu būt. Ja. Un tad, protams, kad vīrietim ir grūtāk satikt savas asaras, un sievietē ir grūtāk satikt savus smieklus, tādus tīros.
Nu, un tad man bija smieklis satikt ļoti vienkārši, un manī pavērās visa pasaule, bet asaras man satikt bija ļoti grūti, un man bija jāiet uzreiz pēc tās pirmās 3 nedēļas. Es aizgāju uzreiz. Vēl vienreiz tajās 3 nedēļās iekšā. Vēlreiz atkārtoju visu. Jā, es aizgāju uzreiz uz nākošo. Nu, tāpēc, ka jūtu, kad ļoti spēcīgi, bet kaut kas man vēl nav tas izstrādāts, ja? Un tās asaras man nebija izstrādāts pa visu to nedēļu. Katru dienu tiekoties 3 stundas, man varbūt viena skopa asara nolija. Ja? Un tad tā nākamajā reizē es jau tiku līdz tam, ka manī kaut kas atvērās sirdī, zini, kā saka, sirdi plosošas sāpes, ja? Nu, tad, kad to nevar paskaidrot, vienkārši sirds 1000 mazās sāpes daļiņās plīst un sāp, un tā, kad kliegt gribās, un tā sāp. Un tā sāpe, viņa nenāk ar paskaidrojumu. Tā ir tīra enerģija. Viņa nāk kā sāpe. Viņai nav līdzi imidžs. Jā, uz ko tu esi dusmīgs vai par ko, vai ne? Par ko tā, par kāpēc tā asara nāk. Viņai ir enerģētiska. Ja? Un tev man liekas, kā tā? Un zini, un tas tāds, nav tā sāpe, nav tāda, kad viņa ir tāda, tā kā viņa ir sāpe, tāda dziļa sāpe no dziļumiem baigajiem viņa nāk, ja? Bet iekšā un tā pa lielam, tas ir gandarījums, tad, kad viņš nāk ārā. Tas, kas tur, ko es pārdzīvoju, ja? Tas ir gandarījums, tā sāpe nāk ārā, un tas ir tās baigākais, tāds dziļais, arī tāda labsajūta, kad caur kaut ko no manis nāk tas kaut tāds, ko es nevaru nemaz paskaidrot, kas tas ir, kas nāk. Un man pēc tam likās, jā, es gribu paskaidrojumu, es gribu parakstīties, es gribu zināt, kas tas ir. Ja? Un viņam, nav, kā tu viņu atradīs? Nav, saprot, vecā māma nomira, tu nepārdzīvoji, varbūt līdz galām, varbūt tu neizraudāji kaut ko, gribēji būt spēcīgs un neparādīt to, ka, kas notiek īstenībā. Varbūt. Varbūt nē, varbūt kaut kas pavisam daudz dziļāks. Vienalga kas, bet tas iznāca ārā. Tas ir tas pats svarīgākais. Ļoti spēcīgi. Ļoti spēcīgi. Un tas ir enerģētiskā līmenī, un pēc tam, tas tā salikts arī zinātniski ir, tā viens pēc otra, ja, tā smiekli, un vecā māte, ko viņa saka, ja, kā viņa saka, nesmējies, bērniņ, ja, pārāk, ja, nāksies raudāt, var nākties raudāt. Ja? Un tā arī ir. Tās 7 dienu beigā jau 5. diena nāk tev asaras, jau ir šeit, viņas ir tuvu. Jau tu vairs nevar noderēt. Un tā instrukcija ir tāda, ka tu 7 dienu laikā tu neieej asaras nedrīkst. Tad smējies par tām asarām. Tad tu visu, kas dzīvē, tev šīs 7 dienas, tu 24 stundas dienā smējies. Tu tajā praksē esi 3 stundas, bet pārējo laiku tu dzīvo tajā enerģijā. Jā. Un Indija ļoti pateicīgi. Tev kafijas vietā atnes tēju, ja, tur kaut ko tur sajā. Tu smējies par to. Tā baigi forši. Tu tikko pateici kafijas vietā tēju. Kā mēs pasūtījām, mēs bijām Kadžurahu, starp citu, uz tevis organizēto retrītu. Un mēs pasūtījām peanut butter. Zini, ko mums atnesa? Mēs tev rādījām šito? Mums atnesa peanut, tā kā riekstiņus, kuri ir sviestā. Reāli riekstus ar visām čaumaliņām sviestā viņi. Peanut butter. Vai ne? Skaisti, maleči. Mēs tas smējāmies vietā galda. Viņi nevar pateikt, nē. Ka viņiem nē. Viņiem ēdienkartē bija rakstīts. Viņi nevar pateikt, no, sir. Ja? Viņi saka, yes, un tā ar galvu tā. Un tad tas nozīmē, kad jā, būs, kaut kas būs. Un tu tā, ok, kas būs. Jā, tas bija tik labi. Jā, tādā ziņā, ka Indijā nav jāmeklē tālu, lai pasmietos. No. Ok.
Un tā klusuma, labi, mēs bišķi pasarām pa smiekliem, un tas klusums. Nu, tas klusums bija tas, no kā es visvairāk baidījos. Jo manī tas bija tas tāds, nu kā to es spēšu 3 stundas, tad kā ceļa sākumā. To tā nevar iedomāties, jo tu tur sēdi, varbūt tās 40 minūtes, varbūt stundu maksimums es sēdēs tā 3 stundas un klusumā, un tad tev vēl ar tādu koku iesit pa galvu pareizē. Tāds zens stik, tev tā pasauc atpakaļ, jā, šeit un tagad un pasauc atpakaļ. Jo tu jau kā, nu tas, kad tās acis ciet, te jau neviens neko neredz, kur tu esi, ko tu tur dari, tas jau tikai tava lieta, ja, cik tu totāli ieej tajā novērotājā. Jā, un tad tas zens stiks ir tāds, hop, pam, nāc atpakaļ, kur tu esi nomaldījies, jo tās domas ātri, cik tu vari būt par novērotāju to, jā, nu, cik, 10 sekundes, 30 sekundes, un tad tu tikai ar prakses palīdzību vari paildzināt to laiku. Jo vairāk tu praktizē. Tas kaifiņš ir īsts patiesībā. Sākumā, kā uzplaiksnījumi vispār. Jā. Jo vairāk tu praktizē, jo ilgāk. Jā. Ilgāk. Nu, protams, tā pirmā reize arī ir vienmēr tāda arī ļoti skaista un ilga un gribās tur atgriezties. Atceries savu pirmo? Nu jā, atceros. Pastāstīs? Nu, jā. Tas ir tas viens tās brīdis, kad man bija tā... Kad tā aizvelk, tu sēžu ar tām aizvērtajām actiņām, un vai nu bija tāda prakse. Tā prakse ir tā kā tāds instruments, ja? Lai nonāktu tajā novērotājā, ja? Lai apklusinātu prātu, un tie instrumenti ir daudz. Tās tehnikas, ja, nu, teiksim, tur vipasanā, tu seko elpē, vai nu tu tur tajā budismā meditācijās parasti vizualizē, un tā dažādi, tās tehnikas ir ļoti dažādas. Un man tā tehnika bija tajā brīdī, man tā tehnika bija humming, dūkšana. Dūkšana. Uztaisīs to trūksni. Tāds ilgs process, un viss, kas notiek, ir tikai šī skaņa, tikai tas hummings. Un tad vienā brīdī hop, un pēu, un viss izslēdzās, un kur es esmu, kas es esmu, tas novērotājs, tas Budda. Un tad bija tas brīdis, kad es kļūstu, es esmu tas novērotājs, un es redzu sevi. Un tad nākošais, ko es atceros, ir tas, paga, kur es, kā šito vajag paturēt, šito vajag kaut kā, un badā, bams, un ārā no turienes ir tādu no bailēm, no tā kaut kāda, tā kā it kā tu tukšumā tevi iebalk, kas tas par tukšumu vispārībā? Un tā bija man tā viena no pirmajām reizēm. Un es ar es domāju, katru reizi man gribējās nokļūt tur atpakaļ. Un to tehniku es izmantoju un dienu un nakti un visu laiku. Un tagad šitā ir man tehnika un tur nokļūst. Un nekādīgi tur nenokļūst. Un pēkšņi negaidīti atkal tur nokļūst. Un atkal tas bija tas brīdis, kad negaidīti un nebija gatavojies un tā un šitā. Un atkal atpakaļ šitā visu laiku. Un tā praksa. Un tad nonācu līdz tam, kad jā, paldies Dievam, kad dzīve deva tādu iespēju nokļūt līdz tam, kad dzīve ir tā praksa. Dzīve ir tā tehnika. Katrs brīdis ir tā tehnika, ir tā izdzīvošana, ir tā pārdzīvošana, ir tā šeit, tagad mēs esam, un tagad mēs to dzīvojam, un tagad mēs esam praksē. Zini, ko tu man atgādināji? Es atceros
Tur rīko brīnišķīgas festivālus, un vienā no festivāliem, to aicina dažādas pasniedzējas, un vienā no festivāliem bija situācija, ka tas pasniedzējs tev palicis ir aiz ārpus Latvijas, nevar nekādīgi viņu dabūt, tur ir problēmas uz robežas, un tev jārisina tagad, jo viņam ir rīt, ir jāvada praksa festivālā, uz kur cilvēki jau nopirkuši biļetes, un viņi tā kā gaida viņu. Un es atceros, kā tas stāstīja, un kā tagad ir tā meditācija, ka tev liekas, ka tev pat vispār nesaprot, ko no kuras puses ķert. Un tagad būt tajā meditācijas stāvoklī, nevis tad, kad tu sēdi savā perfektajā Indijas alā, kur tev vispār neviens netraucē. Un tad tu vari meditēt. Jā. Covid bija visforšākā praksa. Bija viskaistākā, man tāda pateicība par to, kad mēs varējām papraktizēt to, ko mēs esam mācījušies. Labi, mēs palikām Punā. Tad vienā brīdī tu minēji, ka tu saprati, ka ir kaut kas vēl ārpus vispār šitā pasākuma. Jā. Kas notika? Apnika? Nē, tās dzīves situācijas, kas nāk, kad es rokos, un tik un tā tu esi tajā samsārā, ja? Nevis tu, bet es, jā, un tik un tā, es zinu, ka es izdarīšu tā un būs tā, jo es gāju praksēs, es gāju 100%, es gāju totāli, es gāju tos 2 gadus, nogāju, tā. Es rakos. Es reāli rakos, un katru dienu man bija pilna ar meditācijām, sāku ar dinamisko meditāciju, es nezinu, vai tu esi to tādu. Jā, es esmu starp citu tikai pie tevis, es esmu viņu izgājusi no sākuma līdz beigām, es parasti no viņas aizbēgu. Tāda man bija katru dienu, vairāku gadu garumā, un tad pārējās prakses, tās terapijas un dažādas, ļoti principā daudz, to 2-3 gadu laikā, tajā ikdienā, kad es to darīju, es gāju ļoti daudzām praksēm cauri, un atgriezos, vienmēr bija tā, kad izēja to praksi, un atklāja kaut ko pačubinies, kaut ko saproti, kaut ko pacēl, kaut ko attīri, kaut ko izmet, kaut ko... Un tad ir wow, jā, tik skaisti, jā. Un tad izēju uz ielas, jā, un tad hop, bija vien tā skolotā, tad hop, tu izēji ārā no tā ašrama un nāk pretī, Pēters, teiksim, ja. Un Pēters tāds, Astī, kas ar tevīm? Klau, ko tu tik sūdīgi izskaties? Pag, stop, pag, Pēter, ja? Man ir oreols virs galvas, ja? Es nezinu, es esmu Budda, ja? Tur kā tu kaut ko tādu varēji, un tad, tad viņš saka, nē, pagā, kas noticis? jā, un tad hopā, un tad tu aizēji pie savas vēl tālākai, labi, nepievērsīs uzmanību šitām, pieņemsim, es šito palaidu garām, ja, pieņemsim, es vēl biju novērotājs, ja, un tad aizēju mājās, ja, un tad hop, tava girlfriend tev tur gaida, ja. Vārds pa vārdam, kaut kur, kaut kas, kaut kā, tā, šitas te, un tas nav tā, un tas kaut kur šitā, un pag, kas, un jau ir pilnās burās, ņipa, ja, un tad tu tā hopā pēc mirkļa tikai saproti, kur ir tā meditācija? Kur? Es taču tikko biju Buda. Es taču tikko man bija oreols. Tikko bija. Un kur viņš ir? Un tad tā vienu reizi tu iziet cauri. Kur tad atkal jāiet, atkal atpakaļ, atkal tie čakras ir jāsakārto, atkal sirds ir aizvērusies. Tas, kā saucās, tas
Truba? Nu, tas rāvējs lēdzējs sirsniņā ir cieti, viņa ciet, nu, nevienam neko, es nelaidīšu nevienu savai sirdī tuvāk, ja, viņa ir cieta, ja, tā ir mana sirds, ja, un tā, un atpakaļ terapijā. Atpakaļ meklēt, kurš man viņu var atvērt vaļā to čakru, ja. Nu tā, un tā es gāju, staigāju, līdz beidzot, tas viņš saprata, pagaid. Nu, protams, tad nāk tās iespējas, un tie skolotāji parādās pa brīdim kaut kur apkārtnē, un tad es ieklausos, jā, pagaida, tas par kaut kur bija pie tā, nu, tas bija, un tad vienā tādā brīdī skaistā, kad, nu, čotka bija, man bija sirds vaļā, jā, un hop, viņa ir ciet. Nu, viņa tur, teiksim, nav tā baigā tādā jēdzienā, bet, teiksim, tā, ja mēs tā, kā man Edgars tagad ir skolā, viņa salīdzinājums iet, literatūra. Tas dēls, pateiksim, lai citi zina, kas tas. Jā, viņa skolā, viņiem tur tieši literatūrā māc par kaut kādiem tādiem epiteti un kaut kādas tādas lietas. Baigi forši ir tā kā izdzīvot to skolu vēlreiz cauri. Bet, nu, kā tu jā, atrisināt iemācījies šito? Jo es domāju, ka tā ir ļoti daudziem problēma. Tas ir ļoti, es teiktu, man arī. Nē, visiem tā varētu būt. Nu, neko, jā, nu, tad es ieraudzīju, kad, ja es esmu samsārā un tas cēloņu un saku. Jā, apels un tas ir tā struktūra, kurā es atrodos visu laiku. Un vispār ir kaut kas ārpus tās struktūras. Un tad tas jautājums, tas lielais jautājums parādās. Un kad viņš parādās tādā veidā, kad viss, nevis vienkārši parādās kā jautājums, bet viss, jā, tā kā revolūcija, jā, es vairs tā, nē, es gribu zināt, gribu pārdzīvot, vai ir kas vairāk nevis izlasīt par to, bet es gribu pārdzīvot to, es gribu dzīvot. Jā, es gribu uzzināt, es nezinu, tur alā, tur kaut kur noslēpties vai iet dziļumos kaut kādā veidā tā, lai es kļūtu par to budu. Nu jā, un parādījās viena tāda skolotāja, viņa arī bija Pūnā, un viņai bija tāda struktūra, kura viņa bija pati izveidojusi, un saucās tā struktūra Last Satsang, pēdējais satsangs. Tā ir tāda pēdējā tikšanās meistara klātbūtnē, un viņš bija 1 mēnesi, šī struktūra 1 mēnesi, un tad tā mēs izgāja cauri. Kā tas notika? Nu, tur ir jāiet katram pašam tajā struktūrā, un tad tu iepazīsti sevi, jā, kas tu esi, kas es esmu. Ja? Kā tajā advaitā ir nevis, kas es esmu, bet kas esmu es, ja? Who am I? Nu, tad viņai tā struktūra ir tāda, kad viņa ir salikusi, viņai apgaismotu skolotāju, un viņai to struktūru izveidojusi no tādiem stāvokļiem un salikusi pa plauktiņiem tā, ka, ja tu esi gatavs, tad tu vari pārdzīvot to, kas tu esi, ja, to savu augstāko būtību. Ja. Jā, starp citu astījā, tas ir būtība, mans vārds tulkojumā. Tā, un tad es tur nokļuvu, un tu zini, jā, tā bija. Un tas ir tāds vēl viens moments, mans dzīves tāds lielais tāds pagrieziena brīdis, pat, kā tu to pagriezienu, to tā grūti nosaukt, tas nav pagrieziens, ja? Tas pat nav punkts, tā ir tā, es nezinu, brīdī, ja? Kad tas notika. Un tāds kā, jā, tāds lielais tāds pārdzīvojums, kad apstājās visi procesi un, protams, mana lielā mīlestība, man bija
principā tāds pārdomu brīdis par to, kad mana mīlestība, mana lielākā mīlestība dzīves ir meditācija, bija līdz tam brīdim. Un es tā kā, es tā kā viņi pārstāja būt par mīlestību un nācās par to tā piedomāt. Nu, tā kā vai tā ir nodevība no manas puses, kā tas ir, bet es vienkārši vairs nevarēju apsēsties ar tam un sēdēt, un man es smējos. Smējos par šo brīdi. Cik kādas to vispār varēja neredzēt. Cik tas ir vienkārši. Cik vienkārši un patiesi. Cik smieklīgi, kad man bija jāpraktizē viss tas jārokās. Bet tas ir mans ceļš. Tas bija mans ceļš. Katram savs ceļš un kā nonāk. Ja nonāk, brīnišķīgi, ka nonāk. Un tad, kad nonāk, ir baigi forši un skaisti un smieklīgi. Nu, labi. Nu, un pēc tam tu aizdevies projām no Indijas vispār vai tieši no Pūnas? Cīņķa. Jā. Pēc tam man vairs nebija ko meklēt. Nu, ko tu dari ar to savu dzīvi? Un nauda arī bija beigusies. Tas arī ir vēl viens aspekts, kas man interesē patiesībā. Nauda bija beigusies. Un bija ļoti tā, es jau braucu uz domāju, tagad ir ar ko dalīties, un braukšu uz Latviju. Braukšu uz Latviju, es jau biju nodzīvojis kaut kādus tur gadus Indijā, nezinu, cik kaut kādus laikam 3, 4. Un braucu uz mājām un zvana man telefons. Zvana telefons, es jau tā kā taksī jau no Pūnas uz Bombē vai uz kurienu, es ne uz Delī. Zvana telefons un man čoms viens armijas biedrs. Un tā kā ietu tur Indijā un tā, man iet labi. Kaut ko viņi tur pa biznesu. Kaut ko viņi tur bija ņēmušies, un viņiem tur labāk sāk iet. Viņi saka, mēs gribam filiāli atvērt Indijā. Tu negribētu būt mūsu pārstāvs Indijā? Un es tā, man tieši nav beigusies. Es domāju, ar ko jūs strādājat? Ar metāliem. Oh my God. Tas no meditācijas līdz tāds atpakaļ uz zemi. Jā. Un tā. Tā bija. Un tad tu paliki Indijā, ne? Es aizbraucu uz Rīgu, satikos un atbraucu atpakaļ. Bet zini, kas vēl viens moments, kas man interesē? Nu, tu tāds 4 gadus tur nodzīvoji citā pasaulītē, bišķiņ atbrauc atpakaļ uz Latviju, ko tie tev mīļie un vietējie tevi paziņas un draugi, ko šie par tevi? Man nebija vairs tie paziņas, viņi visi pazuda. Nomainījās viss loks, visi pilnībā, visi neviens. Nu, varbūt viens vai es nevienu nesatiku vairs no bijušās pasaules, nebija neviens. Un kā mamma? Ierauga nav pavisam kaut kāds cits? Ceļš mums ar mammu arī bija savs ceļš, es domāju, lai viņš paliek starp mums, bet mums bija ceļš, bija ceļš, lai viņai bija jāpieņem. Skaidrs. Jo tu biji citādāks, tādā ziņā, es biju savādāks nekā bija pierasts, jā. Tāpēc es jautāju. Jā. Ok. Nu labi, un tad tu pieņēmi to darbu, sāki strādāt Indijā, dzīvot Indijā? Jā. Tad notika tas lielais, un tad jau es jau tur tā, tu zini kā, principā es atceros, kad vairākas reizes bija tas tāds pārdomu brīžos, bija, principā, tad es esmu gatavs mierīgi, tagad es varu aiziet. Ko es vēl? Man bija tādi pārdzīvojumi, ko man vēl? Es nezinu, ko vēl. Bet tev ģimene tajā brīdī nebija? Es biju viens. Es biju viens. Un pareizs jautājums, jā. Un tad 40 gados, jā,
sākās mana otra dzīve. Jā, atkal no nulles, atkal no sākuma, atkal es neko nezinu, atkal viss tas ir tā kā tāds next level, jā, pārējā. Tāda lielā pārējā, es satiku Madīnu, mēs apprecējāmies, mums bija bērni un ģimene un visu, oh my God! Un pirmais festivāls un viss pilnīgi, bet tagad varbūt mēs ar tevi esam pazīstami. Mēs, tad, kad jau tā kaut kāda integrācija bija, es biju, tā kā jau no tās sākums tai jaunajai tādai integrācijai, teiksim tā, kad notika gan pilnā klopē, jā, 3 bērni, darbs, nav naudas, ir nauda, ko darīt, un tā, tie visi tie pārdzīvojumi, sociuma pārdzīvojumi, ko pārdzīvot tagad jau no tā kā citiem stāvokļiem. Kā tad tas ir tagad, jā, kā tad to tagad kā, jo tā nauda tomēr ieņem vietu, jā, un kāpēc nē? Ja, un skaisti, un arī komfortabli, un forši, bet hop, es taču tikko nesen pateicu visām tur jau uz redzēšanos, ka tas nav svarīgi, ja, bet tam visam interesanti, tas bija interesanti. Nu, tagad, kad mēs esam ar tevīm, tiekamies, tas bija 20. līdz 14 gadu, ne, 15 gadu pagājuši. Kad 3 pirmajām bērniņām man ir vecākajiem 14 gadi. Mēs ar Madīnīti kopā jau 15 gadi, un tad tā mēs ceļojam un dzīvojam. Un bet Madīni jau nav nekāda parastā, nezinu, vai tā ir pieklājīgi teikt, jo tas, kā es saprotu, Madīna strādā ar šamaniskajām praksēm. Nu, bet tas viņa neko tur var nestrādāt. Tā zini, viņai, tas ir viņā. Tas ir viņā. Tas ir viņas tāda dāvana, Dieva dāvana, ar ko viņa ir šeit atnākusi. Viņai tas ir dabīgi. Kā tu satiki to šamani? To šamani satiku Delī. Indijā arī. Jā, Pelmeņos. Tur tās krievu restorāns ir. Tad bija tās pelmeņi. Un mēs bijām iepazinušies ar tādu Kristīnu. Viņa dejoja Indijas klasiskās dejas mācījās tur. Viņa studēja Hindi universitātē. Kristīna studēja Hindi universitātē. Un mēs tur sarunājām satikties. Es ar Lietuvas puišiem biju. Un viņas draudzeni paņēma līdzi. Un tā draudzene bija Madīna. Un tad pirmo reizi mēs Pelmeņos visi satikāmies. Un tad, jā, es viņu ieraudzīju. Un tagad ir bērniņš. Tas bija. Nu jā, ir 3 bērniņi. Un tad mēs esam kopā un ļoti skaisti un forši un izzinoši un visaptvaroši un neapstājoši un transformējoši un tā un visā. Un dzīve, tiek dzīvota dzīve. Zini, ko vēl es tev gribēju pajautāt par to mirklī, kad tu teici, tu piedāvā tur filiāli vadīt Indijā. Vienkārši par to mirkli, jo es esmu bijis Indijā un tūlīt atkal braukšu. Un kā tu to dari? Tā kā tie darbinieki ir vietējie, vai ne? Bet kā tu to dari? Jo tur ir pilnīgi cita domāšana un izpratne par to, kā lietas dara un cikos dara. Es tā nebiju iedomājies. Es biju iedomājies, kad es esmu dzīvē kaut ko jau, man bagāta pieredze. Jā. Diezgan bija. Un, es jau to tur pateicu, es tur biju dzīvojis tur Amerikā, un tur Krievijā, un tur mums bija arī Latvijā kompānijas, un man likās, ka, un tur visur es arī strādāju, biznesis tur tajās valstīs visās. Man likās, ka visu saprotu. Es tā kā jāiev ar Krievijā tiku galā un diezgan ērti jūtos, kas tur indieši viņi tādi. Zini, man likās, tāda tā kā pajoliņa tāda, jā, viņi tā kā, tur sīkuma.
Un tad ir tā anekdote. Jā, tā anekdote. Atceries to anekdotu, kur tas nomira un aizgāja, tur kaut kas notika, un tad pie... Tu vari izstāstīt. Nu, fikso. Jā. Fikso ir tā, ka atstāja ķermeni, jā, kaut kas notika tur, un mašīna pārbrauc, jā, un avārija, un tā atstāja ķermeni, un tad tu hop, celies augšā, un nokļūst pie tiem debesu vārtiem, jā, un tur Pēters gaida tev. Un viņš saka, klausies, mums šodien ir tāda iespēja, kad tev ir dot tāda iespēja, ka tu vari apskatīties, tad tu pats vari nolemt, kur iet, vai nu uz paradīzi, vai nu uz Elli, jā, un es tev varu aizvest. Gan tur var apskatīties, ja? Jā, wow, tur, jā. Viņš nokļūst paradīzē, un paradīzē, nu, klausies, viss tīrs, jā, un klusums, un tur tā plīvo kaut kā, tāda klusa mūzika spēlē, un, nu, skaisti, jā, un tā mierīgi un skaisti, un, nu, ok, paldies. Okay. Un tad, nu, okay, uz Elli. Un Ellē, wow, lifti, tur disenes, muzons, meitenes, puiši, tur tusiņš nepārtrauks, tur rīktīgi interesanti. Viņš saka, nu, ok, paldies. Nu, un tad viņš saka, nu, kur tu nolēmi? Viņš saka, es uz Elli, lūdzu, jā, man uz Elli. Un viņš nokļūst Ellē, hop, un uzreiz katlā iekšā un vārās. Viņš saka, kas notiek, kāpēc mani vāra? Viņš saka, nejauc turismu ar dzīvošanu. Jā. Kad turismā, kad es Indijā biju turismā, un tad likās, nu, kas tad tas vispār sīkums, jā, 2 pirkstus, jā, tur hop. Un tad, kad sāku strādāt, nu, paldies Dievam, protams, kad paldies Dievam, ka man bija indiešu partneris, un no tādas sfēras, no tādas meditācijas arī praktizējošs, un tā vieta tika izvēlēta Delī, jā, galvaspilsēta. Par to es arī neko tādu kur man dzīvē nosūties, tur es arī paužu. Īsumā tiem, kas nav bijuši Delī, tad, kad man pirmo reizi draugs, mēs braucām uz Indiju, viņš teica, nē, Delī mēs nepaliekam pat vienu nakti, nē, es viņam izlūdzos. Es teicu, nu, lūdzu, es taču nekad mūžā tur neesmu bijis, tikai bišķi paskatīties. Nu, es domāju, paldies Dievam, tikai vienu nakti, paldies Dievam. Es nezinu, tā ir lielākā pasaules pilsēta vai nu otra lielākā, bet man liekas, viņa ir lielākā pasaules pilsēta. Nu, cilvēki toši tur, man liekas, visvairāk. Un tad tur arī, nav ko elpot, tur skābekļi nav, un visi tie sīkumi, par viņiem, protams, ka nedomā tad, kad tu tur dzīvo, un tur pārvācies. Ar laiku jau pie visu droši vien pierod. Paldies Dievam, ka bija tā meditācija, jā, es kā meditācija, atkal atnāca atpakaļ tā meditācija, tā bija tā dinamiskā meditācija, jo nu, tā bija vislielākā prakse, jā, ko man varēja uzdāvināt Dieviņš, jā, tā bija nokļūt Delī, pārbaudīt, kur es esmu, kas es esmu, jā, es davai bizīti uztaisu Delī. Nu, klausies, tas pirmais un pats svarīgākais, jā, kad izrādās tas, ko tu esi sarunājis, jā, neko vispār nenozīmē, jā, un pakratīt ar galvu, kad, jā, piekrīt, ja? Tas nav jā, ja? Tas ir varbūt, jā, varbūt nē, varbūt vispār varbūt, ja? Un tas bija tā, nu, ka wow, un tu bija dusmas un visādi pārdzīvojumi, un kā tas tā var būt, un atnākt uz tikšanos ar stundas nokavēšanos, un jā, ka tā dienā vispār atnāk. Jā, un tad dažādi līmeņi, nu, tad mums bija, nu, tad dažādi tās tikšanās bija dažādas, bija gan ar biznesmeņiem, un ar darbiniekiem un ar politiķiem, un katra izrādās bija jauna pasaule, jo ar katru bija jāuzvedās savādāk un pareizāk, un jānāk precīzāk un pareizāk, man tikos un tā, un jāuzdās tā un tā. Nu, man likās, ka es Maskavā to visu zināju, jo tur tā es biju izgājis diezgan tā skolē cauri no tādiem, nu, dažādos, jā. Un man likās, ka es kaut ko zinu, bet ne.
Neko es nezināju, un tam visam atkal bija jāmācās. Pavisam cita kultūra, vai ne? Jā, un 3 gadi tur tā. Visam es gāju cauri. Nu, tā, tu zini, principā mums sanāca vienu brīdi, mums bija kaut kādi 30 cilvēki jau darbinieki, un kaut kādās 4 pilsētās filiāls, un mēs tur tā ņēmāmies. Man iepatikās. Klausies, kā tur ar tiem darbiniekiem, jo tas, ko es redzu vismaz no turista acīm Indijā, man liekas, ka viens strādā 5 skatās labākajā gadījumā. Un tā viņi kaut kā dara lietas, ne? Nē, tā nav. Dara, tomēr, tā varētu likties, jā. Nē, varbūt tās ar eiropiešu prātu. Varbūt tās tā varētu likties. Jā. Jo tu nevari ar eiropiešu prātu tur darboties. Tu savus noteikumus tādus Šveices un Vācijas un pat Latvijas. Jā, tu nevari. Tev ir jābūt pa viņiem, jo viņi ir miljards, jā, viņi tur, cik tur, es nezinu, vairāk viņi tur tagad ir. Viņiem ir jau sen pieņemtas normas, jā, un tā kā mēs runājām ar tevīm par Japāņu kultūru, jā, un kā viņiem, un viņi tās normas, viņas ir, un tev viņām ir jāpakārtojās, ja tu gribi tajā vidē, kaut ko biznesa vidē sasniegt, tajā kultūrā, tad tev ir jāzina, jāmācās. Bet tur arī nav atkarīgs, kurā tādā, kastā vai varbūt sabiedrības slānī mēs esam, jo man personīgi ir bijis pieredze ar... es pazinu, jā, vairs nerunājos ar to cilvēku, bet arī indieti, vīrieti, un viņš bija ļoti punktuāls, viņš ir audzis Delī, ļoti punktuāls, ļoti tur IT sfērā, tā kā tur nebija nekādas tādas lietas. Es tev teicu, pirms tam, kad es dalījos, es tev teicu, ka dažādi ir ar ko uzvesties. Tur ir gan ar tādiem, ir ar politiķiem, gan ar biznesmeņiem, gan ar darbiniekiem, gan ar, dažādiem pārstāvjiem, dažādu kastu pārstāvjiem, ja. Un tev viņi vēl ir jānolasa, ja, un kā tu tur viņus nolasīt. Viņam principā es ļoti atvainojos, ja kāds Indijas pārstāvs klausās, viņi izskatās vienādi, ja. Viņi ēd visu vienādi, bet izrādās viņiem ir ļoti daudz slāņu, kultūras slāņu, viņiem ir dažādas minoritātes, viņiem ir ļoti bagātākā pasaulē. Indija, viņi ir ļoti, ļoti diverse. Ja. Ok, tas tā bišķiņa atkāpe no ezotērikas, bet interesanti vienkārši. Nav daudz tādu cilvēku, kas latvieši tā uzņemos. Bet tu zini, tā ērtība, arī man patika tā ērtība. Tev ir un tu neesi tur miljonārs, ja? Bet tev ir savs šofērs, tev ir savs pavārs, tev nāk mājās tur katru dienu tīrīt māju, tev vienmēr sagāja, tev vienmēr tādas dzīves, tādas mazas ērtības, un es dzīvoju Delī tādā vidē, kur man netraucēja nekas, un nebija tas kur turists nonāk, tur nav neviena turista, tā ir viss skaisti, klusi, tīrs. Tev bija māja? Tā kā tu mājiņā vai kaut kādā stāvs? Jā. Un tu viens pats tur saimniekoji? Es viens pats saimniekoju, jā. Malacis. Labi, bet tagad tu ik pa laikam dzīvo Indijā, katru gadu, ja? Vai šobrīd tu stāstīji, ka nē, jo bērniem skola un tā, bet kaut kādu laiku es saprotu, ka tu ļoti regulāri tā kā esi. Jā. Tagad sanāk tā, kad pēdējos gadus sanāk tā, kad aizbraucu uz Indiju. Mums ir pāris pasākumi Indijā arī mēs organizējam. Un tad ir tāds atkopšanās laiks. Es esmu atradis sev tādu vidi un instrumentu un tādu struktūru, tādu atkopšanās struktūru. Jo man diezgan sanāk pat tāds enerģijas tēriņš sanāk vasaras laikā. Diezgan liela pasākumu, kuros man aiziet diezgan daudz tā apmaiņa, kurā gadījumā notiek, protams, ja, bet es diezgan daudz atdodu arī, ja, ieguldu tajā. Un man paiet laiks, kamēr es
atkopjos tādā ķermeniskā arī ziņā. Un viena no tām vietām, kur es ļoti labi jūtos un atkopjos, un ir silts un garšīgi un kluss, un tā ir Goa. Un mums jau mēs vairākus gadus īrējam mājiņu džungļos, tādu netūristu rajonā. Draugu iecienīt arī, visi, kas atbrauc, paliek arī pie mums pa nakti, pa brīdim. Un jā, mēs braukājam ar Madīnīti. Madīnītei arī tā kultūra, Indijas kultūra ļoti tuvu. Viņa dejo Indijas klasiskās dejas, tagad gan mazāk, bet viņa arī bija Indijā viena no tādām zināmām, jā. Viņa tajos vietējos festivālos, lielajos to valsts organizētajos festivālos viņu aicināja pat. Un, nu tā, viņa, kad viņa dejoja, pazuda laiks un pazuda dejotājs un palika tikai deja. Un tā es viņu arī ieraudzīju tajā pirmajā reizē, man žūkals atkārās iekalu noticēja, un es vienkārši in awe, ir angliski tāds in awe. Jā, tādā pilnīgā, tādā wow. Man laiks apstājās, visā zālē laiks apstājās, kad viņus skatos. Man asaras tagad arī sāk griezties. Tas ir tāds magic, brīnums, noteikti brīnums. Žēl, ka viņi vairs nedejo, bet nu, toties viņi dara visādas citas lietas, jā, dalās savādāk. Jā, es tas stāstīju un es redzu, bet droši vien citādā. Labi, un es tagad tikai Madīnu redzu, es vispār, kur mēs esam. Mēs esam Indijā, ziemas Indijā tev ir. Labi, un tu teici, ka tu atpūties no pasākumiem, kuri, cik es saprotu, galvenais tad mums ir būtības festivāls, kas ir Saulgriežos. Un būtība tāpēc, ka Nē? A, kā tad tā salikās? Nezinu, kā salikās. Salikās tā, kad mēs ar Lāsmiņu sēdējām, un mēs ar Madīnīti, vispirms ar Madīnīti, un tad Lāsmiņa pievienojās mums. Madīnīti teica, ka viņa grib dejot ar basām kājām dabā, un lai spēlētu Rišī dzīvo mūziku, un lai spēlētu Rišī dzīvo mūziku, un lai varētu ar basām kājām dejot pie dabas. Un tā radās tas festivāls. Jā, un tad pievienojās Lāsmiņa, un mēs sēdējām trietā. Nu, bet, jā, un tad kā tad mēs viņu nosauksim? Nu, jābūt visam tur iekšā, gan visām visiem tiem vārdiem. Jā, nu tad šamaniskais noteikti ir jābūt, nu tāpēc, ka šamaniskais... Saulgrieži, kur pazud? Saulgrieži? Nē, man nebija svarīgi saulgrieži. Kāpēc tev viņš ir palīgo? Tāpēc, kad tas ir vasarā un apnika neko, es nesapratu, ko darīt. Apnika vienkārši visu laiku kaut kur jābrauc, kaut kāda, nu tā, apnika katru gadu vienu un to pašu, principā daudz maz vienu un to pašu tādu sajiets, un tad tur tas šašliks, un tā, man nekas pret šašliku nav, bet tā struktūra apnika. Un davai uz līgo, protams, tas bija vislielākais risks, bet kā jau es teicu, man tie riski patīk. Tāpēc, kad organizēt pasākumu maksas tajās dienās, kad visā apkārt, visā Latvijā, visi pasākumi ir bez maksas, ja? Nu nav gudri. Jā. Bet notiek. Bet mums tā salikās, kad vienkārši salikās. Ne, tas nebija tā, kad tas salikās. Forši vasara, brīvas dienas, 2-3 dienas brīvas. Bet tās paldies tev, jo tā ir problēma atrast, kur. Paldies, ka tu tā esi. Mēs vēl parunāsim, lai arī cilvēki, kur varbūt nekad nav bijuši saprast, par ko es tev saku paldies. Bet man ir liels prieks, jo es tev pateikšu reiz, kas man ir plusi šim pasākumam. Bez visām tām, tur man vienalga varbūt kādus viesus aicināt. Tas, ka tur nav apkārt visu laiku sadzērušies cilvēki labākajā gadījumā. Apkārt nevārtās
nezinu kas, nezinu kā. Man tas ir tik svarīgi, ka tā vide beidzot ir normāla, kur arī bērnu var atvest un viņš var skriet spēlēs, un man nav jāuztraucās, kas notiks, ka tur kāds sadzēries reiz tur kaut ko ne to. Man tā alkohola neklāta būtne ir tā kā milzīgākais pluss laikam tiem tevis veidotajiem pasākumiem. Jā. Jo tādu ir maz vienkārši. Un visi tie tev minētie bezmaksas pasākumi, tur vakarā negribas būt vienkārši. Man tur negribas būt vakarā. Jā, tā ir, jā. Kā jā. Labi, bet šitas ir 4 dienas. Tas ir ļoti nopietni. Jā, 4 dienas. 4 dienas, tās 4 dienas pavadīt kopā. Un tagad tas ir tā, agrāk varbūt tas sākumā bija tāds, zin kā, kur es pats atrados, un tā varbūt tās iepazīstināt cilvēks ar dažādām praksēm un padalīties ar to, un tas manā dzīvē ievibrējis tā, un tās prakses ir diezgan daudz, daudz, ļoti daudz. Un katram ievibrē kaut kāda sava. Un tad man gribējās ļoti dalīties. Un tu zini, un pēdējos gadus es skatos, kad notiek brīnums. Kad tas pasākums, tās 4 dienas, protams, kad es tur un mēs komandi ieguldam enerģiju, lai viņš top. Bet tas pats pasākums, viņš ir tā kā brīnums, kļuvis tā kā brīnums, notiek viņa laikā notiek brīnums. Es pāris reizes esmu tā kā pārdzīvojis to sajūtu, kad Dievs ir nonācis, es negribu to teikt tā, ka es lēpojos, ja, tas nav tā. Ja? Tas ir tā, ka tā ir, es dalos ar atziņu, kad priekš manis tas ir tā kā vislielākais brīnums noticis vairākas reizes, es esmu redzējis, kad rekur ir tā kā Dievs ir nolaidies šeit ar mums kopā, un bērniņi skraida, un viss vibrēs, un visi ir satikšanās, ir kopā būšana, un viss tas tādā brīvā un mīlestības pilnā noskaņā un telpā, kad vienkārši šērmuļi skrien pār kauliem. Un to jau vairs ne es un ne komanda veidoja, bet to veido visi tie, kas mēs esam sanākuši kopā. Un tas ir tas lielais brīnums, kāpēc tas notiek. Tas pirmatnējais, jā, mēs ieguldām enerģiju, bet kad tas notiek nedēļ komandas, tas notiek dēļ tā, kas ir sanākuši kopā. Un tā kā tu saki, tu jūties labi, un tu saproti, tu jūties labi, un tas ir viss, kas ir vajadzīgs. Jā, patiesībā jau, jā. Bet, jā. Tu jūties droši. Jā. Safe space. Jā. Tas ir safe space. Tu jūties droši par sevi, tu jūties droši, ka tu vari izpausties, kā tu vēlēsi, tu gribi iet kaut kur uz kaut kādu koncertu, tu gribi iet uz kaut kādu praksi, tu negribi iet, tu nē. Tu zini, ka tavi bērniem, viņiem ir savu programmu, viņi paši skraida, nekad mēs neesam tik mierīgi par saviem bērniem, kad viņi atnāk uz telti, ja, tur pēc pusnakts, ja, kā var bērns atnāk pēc pusnakts, ja, kā tas ir? Nē, ja, bet pie mums var viņš atnāk mierīgi pēc pusnakts un viss ir ok. Ar citu man pagājuši gadu bija līdzi mans mazais brālis. Jā. Man bērnu nav, tāpēc cik viņam gadu? Viņam 13, 14 palika tagad ziemā. Lūk, un es viņam piedāvāju, es viņam nespiedu. Es viņam piedāvāju, zini, es nezinu, ko tu plāno, viestura dēls nebrauks, es varētu tā kā tevi paņemt, tu gribi? Ja tu gribi, tu vari braukt, bišķi savādāk, tur nebūs. Viņš saka, es negribu tur tos Jāņus, tur šito te. Es saku, tur nebūs šitās dziedāšanas, aplītī iešanas, nebūs, neuztraucies. Un ja arī būs, tu vari tur nepiedalīties. Bet, atnāc vienkārši pasties, kādi vēl pasākumi pasaulē notiek. Vienkārši. Nepatīk, ēd un guli un staigā apkārt.
Un viņš atnāca, un viņš tā skatās tā no malas. Viņš tā vēro, tad viņš atnāca. Es viņam saku, atnāc uz šito praksi, šitā beig labā, es arī būšu. Viņš pasēž, aiziet prom, saku, viss kārtībā. Labi, pēc tam, un tad viņš tā, un zina, kas bija vienā brīdī, viņš tā kā no sākuma nāk pie manīm visu laiku, un tā kā, ka viņš tā kā nejūtās ērti. Pēc tam viņš jutās ērti, es viņu vispār vairs neredzēju. Vienīgais, pēc kā es sapratu, vai viņš vispār ir atnācis uz telti, vai botes stāv vai nestāv. Es nezinu, ko viņš darīja, godīgi sakot. Bet viņš man ar tā nestāv. Tas ir ļoti skaisti, ka 13 gadīgi, tas jau tīnēģers tāds, ka viņi, tas ir, jo viņus ir grūti, viņus jau, tā kā, reāli daļa, liela daļa no būtībā vecākiem, sevišķi tētiem, ir nonākuši būtībā dēļ bērniem arī, jo viņi ir tie, kas, velk viņus, jo viņiem tur ir interesanti, kaut kā viņi tur atrod savējos, starp savējiem un kaut kā viņiem patīk, Es biju uztraucos, jo viņš tajā vecumā, kas zina, tā kā bišķi vēl tā kā tu neskrien virsū, maziņš esi, pieskrien, draudzējamies, ejam spēlēties, ciši viss notiek. Tad 13 gados tu tā īsti vairs nedari, un tāpēc tā, bet bija labi, viss kārtībā. Interesanti, paldies, ka padalījies. Tā kā, paldies par pasākumu. Šis ir viens skaistums, un kas mums tur ir? Mums ir šamaniskās prakses, un tas, kas man patīk, tur var rītīgi izdejoties, un pie ļoti labas mūzikas. Tā kā ļoti labas mūzikas. To mēs cenšamies, lai būtu labi, Wow. Paldies. Labi, un ir vēl viens pasākums, par ko es tev gribu teikt paldies. Un es tev pateikšu, kāpēc arī. To sauc par Tantras festivālu, bet tagad to sauc par Heart festivālu. Jā, Baltika Heart festivālu. Kur pazuda Tantra? Nepazuda. Viņa nepazuda, paplašinājās. Kā? Tā kā viss tas tik un tā ir sirds. Jā. Bet kas bija tas, kas mudināja mainīt nosaukumu? Vai arī tā Tantra tas, kad jebkurā gadījumā tas bija vienkārši, Tantra, tas ir, mēs te tagad runājāmies, dalījāmies. Viņi saka, mēs par tām praksēm. Viņas jau ir, viņi ir daudz un dažādas tās prakses ir. Tas, kur mēs ejam, viens. Kā mēs tur nokļūstam, ļoti, ļoti dažāds. Tad sirds, ir tas vienotais, un Tantra ir viens no. Un sirds ir vienotais visiem. Un tad kas tad ir, kā tu raksturot, kas tad notiek šajā tagad Heart Festival, Baltika Heart Festival? Tad būs vairāk, dažādākas prakses būs. Dažādākas prakses būs. Tantra būs viens no virzieniem. Tad būs tāds arī jauns vēsums, tāds, kur zinātne ir ielūkojusies un papētījusi. Pastāst kaut kā. Ir tāda, dažādas, tāds heart math ir. Heart math. Sirds matemātika. Jā, ļoti tāda, wow, viņi pēta, viņi tā pēta enerģijas lauku, viņi pēta sirds vibrācijas, viņi pēta meditāciju, kas notiek, kurā brīdī, kā viņi ar caur zinātni, viņi riktīgi, un būs, tāda lieta, teiksim, Advaita, Kas tas? Es tādas nosaukums vispār nav dzirdējusi. Advaita, kas es esmu, kas esmu, es homāju, par to, tas tāds satsanga veidā dalīšanās, un elpošanas prakses, un tantra, un ar bērnību saistītas iekšējā bērna iekšējā bērna, un terapijas tāds diezgan dziļas arī, un psiholoģija, psihoterapija, un meditācija, ošo prakses, un tā diezgan plašs spektrs. Un tas ir vairāk jau salīdzina, teiksim, ar būtību. Kādu tur atšķirību? Būtība ir ballīt vairāk. Būtība ir tā kā es dzīvoju. Tas ir tā.
Un es dzīvoju, un es varu dzīvot praktizējot, es varu dzīvot dejojot, es varu dzīvot kontaktējoties ar dažiem. Tur arī, protams, ka šeit. Bet šeit galvenais uzsvars ir uz praksēm. Tu ārpus praksēm Baltic Heart festivālā nesatiks cilvēkus. Visi ir praksēs. Nesatiks. Jā, tukšs. Nav cilvēku tukšs. Ir tu prakšu laikā izēj kaut kur nostājās ratniekos pa vidu, tev nav ar ko parunāt. Nav neviens. Visi ir praksēs. Iet dziļumos, protams, tā baigi skaļi teikts ir iet dziļumos tā pavisam, jo tomēr tas ir festivāla formāts, tas nav retrīts. Bet iet tik un tā dziļumos tu ej un velti sev laiku, kvalitatīvu laiku sev tikai un vienīgi caur praksi. Ok, bet zini, ko es tev vēl par tiem festivāliem gribēju pajautāt? Es esmu... ir bijušas reizes, kad es arī tā esmu braukusi uz to festivālu ar tādu pašu domu, jo tur ir tādi skolotāji, kuri Latvijā ikdienā neuzturās un kurus es nevaru satikt Latvijā. Un tas ir riktīgi krūti, ka es varu pagaršot. Jo ir jau dažādi prakšu visādi skolotāji, kuri vada visus tos retrītus, bet bieži vien tas nav Latvijā. Tas ir kaut kur, kaut kādās citās zemēs, tas var būt Balija, Spānija, Itālija, vēl kaut kas. Un tas ir foršais, kad es varu aizbraukt to festivālu, uz tām pāris stundām papraksēt, saprast, vai man vispār tā kā rezonē ar to skolotāju, nevis mesties par tūkstošiem uz nezināmu vietu un tā. Un tas ir rītīgi forši. Tā kā drusciņ tāds turisms garīgais īsais Latvijā. Mēs ļoti cenšamies, lai praksi tiktu nodot kvalitatīvi. Es to varu teikt tāpēc, ka pats esmu gājis daudzām praksēm cauri. Tas ir ļoti svarīgs moments. Ir kvalitatīvs tas pasākums, tāds pasaules līmeņa kvalitatīvs pasākums. Arī būtība, bet prakšu ziņā, Baltic Heart festivāla, tas tāds gruntīgs. Jā. Gruntīgs, tu tā nesatiksi pasniedz. Tādu līmeņu pasniedzējs, tu tā nesatiksi, tā vienkārši kaut kur tāpatās. Jā, malas, kā tu viņus dabūsi šajien, ko tu viņiem piesolis, nesaprot. Tu tā kā ar viņiem esi sadraudzējies, vai tu viņus pats esi saticis, vai katrs caur citu ceļu tev atnāk? Sākumā bija tā, ka saticis, bija tādi visi draugi, un pēc tam paplašinās, tie vēji pūš jau, tagad dažādām pusēm atzimst, dažādas prakses atzimst, un zin kā, viņas ir bijušas noslēpumā turētas mazākā tādā struktūrā, mazā kopienā, ir daudz prakses turētas un ārpus. Viņas neizieties skolotāji, viņiem ir tāds, ka negribu teikt, tā skaļi baigi, tur slēpenās, tur kaut kādas tur, ja. Ja viņas ir slēpenas, tu viņas te nedabūsi, ja. Bet viņas ir slēgtas. Slēgtam lokam. Jā. Tad no turienes pavarās, mēs gribam arī, lai mūs uzzina par mūsu praksēm un tā. Jo paskaties, kas tur 30 gadu atpakaļ, ko mēs zinājām. Psiholoģija, psihoterapija, tur bija tāda kustība, bija elpošana, protams, un tā, bet mēs neko tur tā baigi daudz nezinājām, pat lai vipassanu, tā budistu tradīcija, pat praktizētu, gribētos jau tā autentiski, un tā uzzināt tie skolotāji, man likās, man ir jābrauc uz Tibetu. Bet izrādās, ka man nav jābrauc uz Tibetu, es varu te patās. Tu man nesen stāstīji, ka tu esi bijis uz vipassanu. Vari bišķi pastāstīt, kas tas ir, lai cilvēki, kuri varbūt arī nezinu, kas tas ir? Es tur tā baigi neko, pats esmu bijis, uz
uz Gaušinks, es aizmirsu, kā viņam vārds, Gaušenka, uz 10 dienu tādu retrītu. Vienreiz es biju Ošo arī, tajā ašramā. Bet ko tas vispār nozīmē? Kas tu ietverts tajā? Tā ir praksa, tā ir struktūra. Principā tu seko līdzi savai elpai, seko līdzi kaut kādai ķermeņa sajūtē un koncentrējies uz viņu. Kā koncentrējies? Novēro. Ja? Novēro. Un centies to, tā ir tā praksa, ir paildzināt to novērošanas laiku, būt klātesošam novērošanā. Ja? Un tad notiek brīnumi, jo 10 dienas tu tikai to vienu un to pašu praksi veic. Kādu praksi? Kas tas? Elpoša. Tā pamatprakse. Ja? Pamatprakse ir elpošana un novērošana, elpas novērošana. Ja? Un cik stundas tu to dari? No rīta līdz vakaram? Jā, man liekas, 4:30 pirmā sesija. Man liekas, kaut kā 4 vai 4:30 bija. Un līdz vakaram, tur pārtraukumi ir. Pa vidām paguļ, arī paēda. Tāda struktūra. Interesanti bija, priekš manis atklājums. Es otro reizi biju pagājuši gadu, februārī, Džaipūrā, Vipasanas centrā, un priekš manis atklājums bija ķermenis un ķermeņa sāpes. Ja, jo tev arī, man liekas, ka es kaut kādā gada laikā plecs sāpē, tur kaut kas tur un ceļgals un gūža un zin kā, un tad es zinu, ka ilgāk sēžu, tad viņš tur viņš nekustās, jā, un sūdīgāk, principā, sāp vairāk un, principā, iekaist, tā, nepārāk. Man bija tāds baigais atklājums, protams, ka tas nebija nekas jauns zināšanu līmenī, bet tas bija jauns pārdzīvojumu līmenī. Zināt, es zināju, protams, kad prakse un kad sēdēt un novērot sāpes un novērot, ja? Tā sāpe, kas tad ir tā sāpe? Viņa atnāk, viņa aiziet, ja? Bet lai 10 dienu laikā, ja, izdzīvotu no pilnīgi tādām sāpēm ķermeņa, kad es domāju, viss, katrs elpas vilciens ir pēdējais, tādas sāpes, kad ķermenis ir tā kā sačokurojies, ja, tādā vienā tādā cimdiņā, ja, viņš tāds, ja, tāpēc, ka sāp, katra mugura vienkārši deg sāpēs, deg. Es nevaru ievilkt elpu, man sāp, man tā sāp, es nevaru ievilkt, es ievelku, jo man tur pavarās plaušas, pavar vēl, zin kā plaušu to kustās korset, ribas, jā. Kustās ribas, jā, un viņas pavar mazliet vairāk, un sāp, ceļgā sāp, gūši sāp. Jo jūs laiku sēžat tādā lotusiņā, ja? Kādā gribi, bet bez nekustīgi. Tas mērķis ir nekustēties. 20-40 minūtes tu vari nekustēties, jā, bet pēc tam sākās, tu gribās kustēties un sāp un nāk prātā visādas domas un tās domas ir dažādas, jā, un tad notiek, kā kuram atkal, jā, man tas notika kaut kādā 3. dienā, un kad es mirstu sāpēs un jau viss jau, ko tālāk? Es sēžu, es tur tā kā sēžu, pus guļu, jā, tāds invalīds, jā. Un tad tāda, zini kā tās domas, un tu novēro, un es arī novēroju, jā, tās domas, ik pa brīdim, hop, atpakaļ uz novērotāju.
kur es esmu. Un, tā sāpes ir, es arī novēroju tās sāpes, ja, bet līdz galam, tāpēc, ka sāp tā, ka grūti ir novērot. Un tad tā viena doma, un tās domas ir dažādas, bet pārsvarā tā galvenā doma man bija, ja, sāpes. Un tad vienā brīdī viena tāda, hop, tāda lēnā, tāda domiņa, tāda nopeld garām, tāda, tāda, la. Un viņa nopeld garām ar tādu, ar ziņu tādu ziņu. Tu pamēģini, tu vari, tu zini kā, tu vari, pamēģini būt totāls. Un tā, kas, negribējās iet prom? Gribējās. Tas brīdis bija tāds. Tā trešā diena bija tāds brīdis. Ko es daru vispārībā? Kas tas tāds te ir? Tas ir tas mans novērotājs, ir tas, kas tas tāds ir vispārībā. Jo es bieži dzirdu arī to, šits nav priekš manis. Jā, šits nav priekš manis. Viss kāds domas. Protams, un pirmais ir padoties, jā, un loks tur sēdēt. Jā, visāds, bet, un tad tā viņa tā nopeld garām tā, un tā, kas tas tāds bija, totāli, un tad sākās man sākās tas ceļš atpakaļ, un es zinu, paldies, kur viņš ir, kur pavīdēja, un tad ir noticēt, ja, kad es tiešām to varu, jo reāli, ja no galvas, ja, no chance, bet, ja tā saka, bet pag, bet moš ir kaut kas vairāk, moš pārslēdzies, 100% tajā savā pārējā. Nē, es neatdošu šito, es nevaru, es negribu, kāpēc man tas jādara, ja? Tā cīņa iekšējā, ja? Kāpēc viņas, kaut kas... Tu tā kā cīnies ar to ķermenisko diskomfortu. Cīnies ar ķermenisko, ar prātu, cīnies ar prātu, ķermenis prāts. Un tad, nākošā sesija, un es atceros to brīdi, nākošā sesija, un ir zvaniņš stunda, ja? Un man tā doma ir tāda, Astiķ, tu vari, nevis tu vari, bet tā kā es varu, vai tu vari, tu vari, tāpēc, ka tas nāk tā kā no kaut kurienes, ja? Un vari, un dod, bet izdari tā, un zini, kā un tur iekšā, nē, lūdzu, tikai ne to, tikai neliec man pasolīt sev, neliec man goda vārdu teikt sev, tipa, jā, kad es izdarīšu to, kad es iešu līdz galam, jā, es taču varu noslēpties, ir taču vēl, man vienmēr ir iespēja, nē, es gribu atstāt sev tiesības, manas tiesības, es gribu sev atstāt. Un tā cīņa, ja, un nē, un tu zini, un tā ček, ja, Astiķ, ja, tu tagad vari aiziet līdz galam, ja, nepalaist garām nevienu neapzinātu elpas vilcienu. Tu vari to izdarīt? Jeb nē, nezinu, un beidz tā, es varu. Es izdarīšu. Neticot to, ka es izdarīšu, bet principā pasakot sev, kad es izdarīšu. Es pasaku sev, stundas laikā es nepalaidīšu garām nevienu elpas vilcienu. Es būšu apzināts, es sekošu līdz katrai elpas vilcienai no sākuma līdz galam. Un notiek brīnums. Siņš, un notiek brīnums, un atverās telpa, atverās pieņemšana, atverās. Galvenais, kas notiek, ja, tajā brīdī, kad pazūd ķermeniskas sāpes. Kā? To es nevaru paskaidrot. Kā man bija sarautas saites ceļgalā. Es nevarēju, man nedrīkstēja. Ja? Es nezinu.
Nu, tāda brīnuma kaut kāda. Nu, tā, man vipassana ir tās baigi foršais instruments, baigi foršais, iesaku visiem. Tāda cīņa, jā. Nu, tur nav tāda baigā pastaiga, bet atkal viņa atmaksājās, nu, tā enerģētiski viņa atmaksājās. Tavs ieguldījums ir tavu 10-kārtīga atmaksa. Un, nu labi, šis ir viens no retrītiem, viena no praksēm, un kā tu raksturo, kas ir tas ieguvums tavs? Tas, ka tu spēji sev piespiest, tas, ka tu pārkāpi pāri tam fiziskam diskomfortam, nu tā vienkāršiem vārdiem, nevis tur enerģijas, tur vēl kaut kāds, kas nav jūtas nesapratīs, bet... Man tas ir tas, kad I am the warrior of love. Nu, skaidro. Nu tā. Nezinu, kā paskaidrot. Nu, warrior of love ir mīlestības cīnītājs. Nu, ne cīnītājs, jā, bet tā... Kareivis. Jā. Kareivis. Jā. Tu cīnies Tikai es varu. Tikai tu vari. Tikai es varu. Ar sevī. Tikai es, neviens nevar. Neviens. Var man būt struktūras dažādas, bet kā es eju viņās, tikai es to zinu, un tikai es to, cik es totāls esmu tajā. Man neviens tur man nevar, es tikai pats varu sev samalot. Nevar arī piespiest, vai ne? Man vari, bet tas ir tas tavs. Tas, ko, ja tu man prasi, tad jā, tas ir tas. Okay. Jā. Un... šādas, tādas un visādas prakses notiek arī būtības rezidencē, kas nav festivāls, bet ir fiziska vieta. Ir būtības festivāls, jā. Un tad ir būtības rezidence. Jā. Nu, kas tur notiek? Nu, tā vairāk tā Madīnas telpa. Madīnas telpa vairāk, jā. Un tā, protams, arī man tur patīk, un tažreiz gribās padalīties. Tad, kad gribās padalīties, tad ar atkal jāpierāda cilvēkiem, ka viņiem ir jānāk. Nu jā, tāds uz to, un tad negribas. Reklāma, jā. Reklamēties. Jā. Nu, tas ir, katram tas ceļš ir savādāks atkal, jā, protams. Man arī nepatīk. Ko darīt? Nu, tie īstie, kam dzīve ir liktenis, ja ir tādu dāvanu sniedzis, ja, man tie sekotāji organizē. Jā. Viņi paši neorganizē. Jā. Nu, tad vajag sekotājs tev? Man nevajag. Man ir labi, kā ir. Forši man patīk, kā es dzīvoju, un man patīk, ko es daru. Labi, bet tu tur vadīji laiku pa laikam, es redzējusi dinamiskās Ošo meditācijas. Pareizi? Nu, ļoti rēt. Vienu reizi tu redzēji. Iespējams. Ups. Jā. Ļoti rēt. Ļoti rēt. Nu, labi. Tā vairāk es dzīvoju vairāk tādā ikdienas dzīves praksē, un man tā vieta ir tad pabūt, un pabūt aizvērt acis, un pabūt arī pastrādāt, un satikties ar draugiem, ar kolēģiem. Un Madīnītē tā vieta ir dalīties ar savām praksēm. Un tā. Tā tagad būs pavasara salgriežos mums tikšanās martā. Arī ar meditācijām, ar šamaniskām praksēm. Laipni lūgt. Šamaniskās prakses dominēs, jā? Kopā būšana dominēs, jā, caur praksēm un meditāciju. Arī dēja. Un atrast var Instagrams, man liekas, vai nebija? Būtības rezidents. Jā, būtība rezidenta Instagramā. Okay. Jā. Es ielikšu aprakstiņā, tā kā, paldies. Ja kāds meklēs, tad varēs tur sameklēt. Super. Zini, ka man vēl pēdējie 2 jautājumi tev izrauti no konteksta, tagad no mūsu sarunas vispār. Ko tu saproti ar gaišredzību? Jeb apgaismoti skolotāji, tu minēji tādus. Kas tas ir? Kā tu to saproti? Nu, es domāju, tas ir tā, ka tu dzīvo šā brīža skaistumā.
Kur tā redzība? Redzība, es nezinu kāda, es neteicu gaišredzība. Jā, bet es tev prasu. Gaišredzība, es nezinu, ko tu domā gaišredzība. Gaišredzība ir tā man ir bijuši brīži dzīvē, varbūt tā gaišredzība, tā kā, jo vairāk es dzīvoju, teiksim, praksē, jo vairāk manī atverās intuīcija. Nav intuīcija, varbūt tas ir tā vairāk uzticēties, ticēt, ka tā intuīcija ir tas, kas tiešām ir. Tā vienkārši nav garām ejoša balss, kas pagāja garām un kaut ko tur tā. Tas ir kā atšķirt, ja? Kas ir prāts, kas ir intuīcija, kas ir sirds. Un to es redzu tā, ka to tikai praksē. Ja? Ko tu izlasi, ja tev nāk kaut kādi teksti, ja kaut kādas domas nāk, beigās tu tām domām atbildi, un beigās gāja pa priekšu kundze, viņa pagriežās, un es saprotu, ka mēs ar viņu tikko bijām sarunājušies. Ja? Kaut kā tā, tas ir sīkums. Tas ir tā, un kas? Kas tad ir? Nav svarīgi. Svarīgi ir izpētīt un saprast sevi un pārdzīvot savu patieso būtību, dzīvot mīlestībā un priekā, klusumā, dejā. Tādā harmonijā ar šo vietu, šo telpu, šo visumu. Man liekas, tā ir tā gaišredzība. Labi. Kas ir tantra? Tantra ir tikšanās. Tantra ir tikšanās. Tantra ir tikšanās. Varbūt tās tu vari, tā tantra, viņi ir arī tās diezgan plašs iedziens. Tas ir arī tāds ceļojums, tas ir ceļš. Tu vari atrast sevi viens, tu vari atrast sevi praksē ar partneri. Es to redzu tā, jā, kad caur partneri, caur tikšanos ar partneri, caur praksēm ar partneri un pat, es teiktu, pat ar dažādiem partneriem. Es teiktu, lai tā vienkāršāk satikt to enerģiju, to tīro enerģiju. Pastumjot malā, teiksim, nepastumjot malā, bet iet pa taisno enerģijā, nevis ķermenī. Šis bija labs. Jā, kaut kā tā. Un, zin kā, ierakstot internetā tantra un tantriskās prakses, tur tādas bildes izlacoro, tā kā jautājums par to seksualitātes, tantras un seksualitātes daļu. Vai tantra var būt bez seksa? Protams, protams. Jo tas jautājums man, protams, kaut kādā ziņā ir arī tāpēc, ka, ja jums ir festivāls, kurā ir iekļauta šobrīd kā viens no virzieniem tantra, tad jautājums, vai tur visi papliko dara to? Nē. Nē. Ko tad viņi dara? Tiekās. Jā. Tā bagāta pasaule, tās prakses ir ļoti dažādas, ļoti, ļoti bagātas arī, un tāpatās kā tik daudz prakses ir tās struktūras vispārībā dažādas, un tāpatās arī tantrā, iekš tantras ir tikpat daudz dažādu struktūru un prakšu, un viņas visas ved atkal uz to pašu vienu, ja, kas es esmu. Es gribētu to redzēt tā, un tā mēs arī šos pasākumus veidojam. Un ja, teiksim, tur notiek masāžas un
arī viena no praksēm ir masāža un pieskāriens. Ja? Tu vari pieskarties dažādi. Tu vari pieskarties neapzināti un ar vēlmi, ar tādu, kas tā vēlme saucās, tāda, man vajag, man gribās. Ja? Un tu vari pieskarties neitrāli, tu vari pieskarties ar klātesamību. Tu vari pieskarties no tukšuma tukšumam. Tu vari nepieskarties, bet pieskarties, savienoties un pazust viens otrā. Un tā ir tā tantra. Kā jau, tā ir pa lielam tā. Un es tev teicu, ka es tev gribēju teikt paldies arī par to otro, par to tantras festivālu, tagad Sirds festivālu. Un tas, kāpēc, jo tur es satiku savu partneri, Viesturu patiesībā. Es viņu biju satikusi, bet pavisam citos apstākļos, un tur nebija mums nekas. Bet es satiku viņu tur, sākās pirmā prakse, mēs sākām strādāt kopā, un tur bija jādejo. Tas bija tantras pasniedzējs Seva Prem, kuru tu vedi uz Latviju, un paldies tev par to. Un tur bija jādejo. Tā bija tantras prakse caur deju. Un tā mēs vēl tagad dejojam. Jā, tik skaisti. Paldies tev. Jā. Paldies tev par sarunu un par tavu laiku. Paldies. Ka piekriti. Jā, es ļoti novērtēju. Ļoti interesanti iepazīt tev vairāk. Un arī kaut kādā ziņā, es jau zināju, bet varbūt kāds, kurš klausījās, vēl, es uzzināju vēl vairāk, tur kāds, kurš klausījās un nemaz ar tevi personīgi nav runājis, bet ir bijis tavos pasākumos vai plāno nākt saviem pasākumiem, tā kā saprast, ka tas nav naudas pasākums, ka tas nav vienkārši sēdēju, bļāviens, kā nopelnīt piķi, devai šito taisam. Un to var baigi just, kad tu esi pasākumā, ka tas ir tā vai nav tā. Un tevis rīkotajos var just, ka tur iet pa priekšu tā sirds, ko tu teici, un tas pārējais pakārtojas. Tā kā taisi vēl. Paldies, Inči. Paldies. Tu arī vajag forši, ka tu vāc kopā cilvēks un ir par ko parunāt par tādām tēmām un cilvēkiem atverās jaunas pasaules un jaunas zināšanas. Paldies tev. Paldies, ka klausījāties. Šis bija podcasts Astrālās sarunas ar Šantī. Piesakojiet mums Spotify un YouTube platformās, lai nepalaistu garām jaunākos raidījumus. Kā arī apmeklējiet manu mājaslapu sintijadance.lv un seko Instagram kontam Sintijadance Fitness, kur varat uzzināt vairāk par nodarbībām, ko piedāvāju klātienē un tiešsaistē. Vingrošana, stiepšanās, balets un meditācija un arī citas. Podcasts tapis sadarbībā ar producēšanas kompāniju podmedia.lv.